Nodžvičs ir netiskas klusēšanas politika reorganizācijām un periodiski atstādinot un sodot savus vietniekus ilgadējos knap izmeklētājus Alma Vilka un Jūtu Strīķi, šagad 16. Jūnijā pēc ģenerāla prokurora vadītās komisijas ieteikuma Vilnīks pēc 2 gadu ilga darba savu amatu zaudē. Atšķirībā no garās vēstures to, kā pēc knap priekšnieka ievēlēšanas procesas pie mums vienmēr izvēršas tik piņķerīgs, var paspēdot vienā teikumā. Daļa no politiskās elites vienmēr ir mainījusies no profesionāla un spēcīgi strādāt un attiecīgi profesionāla vadītāja. No procesa caurspīdīguma viedokļa kandidātu plaša eksponēšana sabiedrības acu priekšā nemaz nav peļama, jo lai to uzticamību pat ir bijušiem kandidātas iestīgumu privātās dzīves niansēs, taču no otras puses tieši šī iemesla spēcīgi pretendenti uz amatu nemaz nepiesakās. Saglabājot konkursu procedūru, būtu arī jāmēģina kaut kādu defektu elementu ievies. Nu, būtu spēcīgi kandidāti arī potenciāli jālūdzu, kas pieteikties. Viņam būtu jābūt politiski signāli, kāds par procesu metodu un nebūt profesionāli un tiešām kaut kādas objektīvas, ka personu attiecības kritērijas uzmantot. Pat labi šādas ieceras nav, taču citas nemazāk būtiskas jauninājumas valdības šodien jau akceptējuši. Galvenais no tiem, ka divās kārtās kandidātas šoreiz vērtēs nevis politiku, kā tas bija līdz šim, bet ģenerāla prokuratūras augstākās tiesas, satversmes aizsardzības biroja un drošības policijas pārstāvju veidotu profesiju.